Mēs esam visu izlasījuši. Ja ir jautājumi, jūs mēģināsiet atbildēt, ja? Un lūdzu uzdodiet deputāti visi pārējie arī jautājumus. Esam lasījuši to dokumentu. Lūdzu, jautājot sociālam darbiniekam, kas nav skaidrs. Es izlasīju, man ir skaidrs, kas ir par tā. Man jāpiseši vēl jāpadomā. Summas lielas. Jā, summas lielas, viņas ir laikam pamatotas visas jādrošiem. Es paši skatījies sēdēs. Likums paliek. Jā. Ja deputātiem jautājumu nav, tad ir priekšlikumu pieņem zināšanu šo atskaitu. Viņi ir aizsūtīti visiem deputātiem, visi ir saņemši to mēs. Visiem, visiem ir skatījums. Labi. Jautājumu nav, tad tiek pieņem zināšanu. Kas par to? Paldies. Tā, man ir vēl informācija. Lūdzu, tagad jūs tādā pamata jautājumu tiek izskatīti. Jā, un paldies par daudz, tagad ir papildu informācija.